Jūlijā sezonu uzsāks Ogres noda pašvaldības policijas ūdens patruļa. Salīdzinājumā ar aizdīto gadu, šogad tās darbs esot daudz intensīvāks, jo patrulēšana tiek veikta katru dienu, mainot lokācijas Daugavā posmā Ikšķila Lielvārda. Mēs vairāk vai mazāk pārbaudam gan močus, ūdens močus, arī pievēršam uzmanību jahtām un visiem pāriem transporta līdzekļiem, kas pārvietojas pūdiņiem. Kā arī skatāmies makšķerēšanas kartes un tā tālāk. Labdien. Kopā ar patruļu dodamies reidā pa Daugavu posmā Ogre Ikšķili. Uzrunātie makšķernieki atzinīgi vērtē ūdens patruļas klātbūtni. Ir jābūt kārtībai, ņemot vērā pēdējā laika notikumus, es domāju, ka ļoti vērtīgs šāds pārbaudes. Nu, noteikti pareizi ir jāķer, ir tie, kas ir maluzvejnieki, nelikumīgi maluzvejnieki, bet nu, pārbaudēm vajag būt, tas skaidrs. Mēs pārbaudam, kur parādīsim tūlītās mazmēra kuģošanas līdzekļa reģistrācijas apliecību. Motori arī. Jā. Un arī, arī makšķerēšu vēžošanas un zemūdens medību kārta, jā, gada kārta. Un atpūtas kuģu vadītāja apliecība. Tā kā to mēs visu pārbaudam, arī vēstas pārbaudījām, tā kā viss ir kārtībā. Tūlītās, jā, divas makšķeres. Jā. Visi kārtībā. Visi kārtībā, jā. Patreiz nav bijuši tādi, nu, būtiski pārkāpumi tiešā nav bijuši, jā. Sabiedrība labojas, jo kā nu, tas, protams, ir labi, jā. Nu, teiksim, arī attiecībā par vestēm, glābšanas riņķiem, jā. Nu, vestes, principā, vienmēr visiem ir līdzi. Nu, ir gadies, ka, nu, ir veste, bet nu, nav tā glābšanas riņķa, jā. Tad, nu, mēs izvedam vienkārši preventīvas pārnes. Pirmajā reizē izskaidrojam, jā, ka tas ir paša cilvēka drošības dēļ, jā. Nu, protams, cilvēki lielākoties ir saprotoši, jā, pasaka paldies par to, ka viņiem tika izskaidrots atgādināts. Nu, tā patreiz pārkāpumi nav tādi būtiski konstatēti. Pašvaldības policijas priekšnieks uzsver, lai ūdens patruļa nav lēts pakalpojums, tas ir ļoti svarīgs. Ņemot vērā, ka Ogres novads atrodas divu lielu upju krustcelēs, Ogres upes un Daugavas krastos, un teritorija, kas jāuzrauga, ir pietiekami plaša. Tā ir disciplinētība cilvēkiem, ka cilvēki zina, kad ir policija uz ūdiņiem. Otrām kārtām mēs valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam varam jebkurā mirklī steigties palīgā. Ja ir kāds izsaukums par apgāzušos laivu vai, vai vēl kaut ko, tad viņiem nav jābrauc, bet mēs paši varam ātri pieslēgties un palīdzēt. Ūdens patruļa galvenokārt veicot preventīvo darbu, sodus liekot vien pie atkārtotiem pārkāpumiem, kas tiek fiksēti elektroniskajā žurnālā. Svarīgākais esot, lai cilvēki domā par savu drošību gan uz, gan pie ūdens, tostarp izvēroties no alkoholisko dzērienu lietošanas. Atceramies to, ka ja braucam uz ūdeņiem vai arī pēdam ūdeņos, tad cenšamies nelietot alkoholiskos dzērienus. Jo, nu, lietojot alkoholiskos dzērienus, pavisam savādāk tu jūties uz ūdeņu, tu paliec pārdrošāks, un tas var novest pie letālums. Emilija Anspoka, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.